Re! Viss ēters ir te! Pēdējo dienu notikumus uzvaras parkā komentējas arī valsts prezidents Egils Levits, kas uzturs vizītē Vācijā. Lūk viņa teiktais. Cilvēki, kuri iet pie okupantu pieminekļa, nav sapratuši, kurā valstī viņi dzīvo un kurā gadsimtā viņi dzīvo. Šie cilvēki fiziski atrodas Latvijā, bet garīgi viņi atrodas Krievu pasaulē, kas ir atpalikusi un domā pagājušā un aizpagājušā gadsimta kategorijās. Šādi cilvēki nav tikai Latvijā, šādi cilvēki ir arī citās Eiropas valstīs, kā mēs redzējām, piemēram, Vācijā. Taču latviešiem, visiem Latvijas patriotiem, neatkarīgi no tautības, ir skaļi un skaidri un tieši jāsaka un jārāda, ka viņi stāv uz satversmes pamatiem, uz mūsu kopējām Latvijas un Eiropas vērtību pamata. Ka mēs esam kopā ar Ukrainu, nevis ar Krieviju kā agresoru valsts. Tādēļ es nepiekrītu nesen dzirdētām padomam, ka mums jāizvairās paust savu viedokli skaļi. Tieši otrādi. Mums ir šis viedoklis jāsaka, lai visiem, arī tiem cilvēkiem, kas iet pie okupantu pieminekļa, lai tiem būtu skaidrs, ka tas ir mūsu Latvijas kopējais viedoklis.